Labāk, skatītāji, piekdienā. Turpmākās minūtes jūsu uzmanībā redzams skats no Ventspils notikuma cilvēku viedokļa. Vēl pavisam nedaudz tikai palicis, līdz jau tūlīt sāksies jauns mācību gads. Bet šodien Ventspils izglītības iestāžu pedagogu pārvaldu un pašvaldības pārstāvji tikās, lai piedalītos tradicionālajā konferencē. Par pasākumu norisi plašāk uzzināsiet turpinājumā. Šodien Ventspils jaunradas namā notika ikgadējā pedagogu konference. Viens no svarīgākajiem jautājumiem, kas vēlreiz tika pārspriests pasākuma laikā, bija jaunais mācību gads, kurš sāksies jau pēc pāris dienām. Ikvienam izglītības jums darbiniekam šis ir lielu pārmaiņu sākuma posms, jo jārealizē jaunais kompetencēm balstītais mācību saturs. Šajā jaunajā pieejā mēs ļoti daudz lietojam attālinātos apmācības elementus, ja? Bet kaut kur būtu jāatrod tas līdzsvars, lai tas nebūtu par daudz, lai tas nebūtu smagnēji ģimenēm, jo pamatā ir izglītības kvalitāte un tas, ko bērns ir iemācījies. Jaunais saturs vispār maina pieeju, maina domāšanu. Mēs vairs nesakam, vai bērns ir kaut ko apguvis, bet ko bērns ir apguvis, jo katrs bērns ir īpašs un katram bērnam ir atšķirīgs šis apguvis līmenis un iespējas to apgūt. Šis jaunais gads, mācību gads mums visiem būs ārkārtīgi interesants, jo tas nāk ar ļoti daudzām pārmaiņām, ne tikai ar pārmaiņām mācību procesā un saturā, bet arī ar pārmaiņām vispār visā skolas dzīvē ar šo pandēmijas ietekmi. Īstenībā es domāju, ka mums visiem būs ļoti grūti. Vēl viens no svarīgākajiem jautājumiem, kurš tika pārunāts, ir COVID-19 vīrusa ietekme mācību procesā. Kāda būs izglītības iestāžu izstrādātā drošības sistēma, kā pasargāt gan bērnus, gan arī pedagogus. Pasākumā uzrunātie pedagogi visi kā viens apgalvo, ka šoreiz viņus tiešām sagaida liels izaicinājums. Kāds ir mūsdienu skolnieks? Interesants. Ļoti zināt gribošs. Viņam patīk izaicinājumi, un es domāju, ka viņš to ir visu, ko mēs dodam. Tradicionāli pasākumā tika sveikt arī tie pedagogi, kuri kolektīvam pievienojušies tikai šogad. Ventspils valsts pirmajā gimnāzijā. Mums arī Agnes. Agnes ir apsaupējis Latvijas Mūzikas akadēmija. Varbūt priekšsēdētāji uz foto ar jaunajiem pedagogiem. Viņi to noteikti novērtēs. Protams, mēs bijām cerējuši, ka pedagogi būs vairāk, kas vēlēsies uzsākt darbu, jo nav nekāds noslēpums. Pedagogu vidējais vecums noveco ar katru gadu un jaunie pedagogu sistēmā ienāk maz. Problēma, protams, tiek arī risināta. Apzinātu pedagogu slodze un piedāvāts papildus darbs kādā citā izglītības iestādē Ventspilī. Protams, paralēli domājot arī par neizdegšanas sindromu. Pedagogam lielākais izaicinājums, manuprāt, ir piemēroties šim skolēnam, jo lielākoties pedagogi jau ir iepriekšējā paudze, kas ir augusi padomu laikos. Mēs neesam ne tik ambiciozi, ne tik pašpārliecināti, lai iet uz skolēnam līdz, ir jākļūst arī pašam ambiciozākam un pašpārliecinātākam. Šāds konferences ir noderīgs, jo tas ir kā pārskats par aizvadītā mācība gadā padarīto. Katrai mācību iestādē ir iespēja izvirzīt arī sev jaunus mērķus, savstarpēji dalīties ar dažādām idejām, kā arī tā ir vieta, kur tiek nedaudz ieskicēta nākotne. Kāds tad solās būt jaunais mācību gads? Pašvaldības SIA Ventspils poliklīnika piedāvā plašu primārās un sekundārās veselības aprūpes pakalpojumu klāstu, ārsts speciālistu konsultācijas un izmeklējums. Ārstniecības iestāde regulāri pilnveidojas un attīstās, piesaistot arī papildus projektu finanšu līdzekļus. Viens no tādiem ir Eiropas Reģionālās attīstības fonda projekts, ar kuru palīdzību iestādē izdevies labiekārtot vairākus ārsta kabinetus. Pagājušajā gada Ventspils poliklīnika sākusi īstenot Eiropas Reģionāla fonda projektu. Projekta mērķis ir uzlabot veselības aprūpes pakalpojumu pieejamību, ir tīpaši sociālā riska un nabadzības riska pakļautiem iedzīvotājiem attīstot veselības aprūpes infrastruktūru. Gan šogad, gan arī pagājušajā gada mēs sākam modernizēt Kuldīgas ielas doktorātu, ir iegadātas jaunas medicīnas ierīces, ir arī nomainītas jau esošās, bet nolietotas
ir iegādāts urīna analizators, elektrokardiogrāfs ir iegādāti svari ar integrēto auguma meritē. Abās medicīnas iestādēs tika iegādāti arī jauni ledusskapju vakcīnu uzglabāšanai. ERF projekta finansējums nav paredzēts jaunu speciālistu piesaistei, lai mazinātu kādu konkrētu pakalpojumu gaidīšanas rindu. Tās tiek realizēts tieši infrastruktūrai un labiekārtošanai. Šie pakalpojumi kļūst ar vien modernāki, jo medicīnas ierīces arī tiek attīstītas un arī tiek vairāk pielāgoti mūsdienu pacientu vajadzībām. Īstenojot šo projektu Kuldīgas ielas doktorātā tiek piedāvāts plašāks procedūru skaits. Kuldīgas ielas doktorāts ir Ventspils poliklīnikas filiāle, kur Galiņciem iedzīvotājiem šī ārstniecības pakalpojumi tiek nodrošināti tuvāk mājvietai. Protams, ne tikai šajā rajonā dzīvojošajiem. Kuldīgas ielas doktorāta medicīnas pakalpojums izmanto diezgan daudz Ventspils iedzīvotāji. Un īstenojot projektu, mēs arvien vairāk sākam apmierināt šo pacientu vajadzības. Projekts turpināsies vēl arī nākamajā gadā un tiek plānots, ka par piesaistītajiem līdzekļiem tiks iegādātas jaunas mēbeles Kuldīgas ielas doktorātam, kā arī nomainīta novecojušā datora tehnika abās medicīnas iestādēs. Pagājušajā gadā Ventspils valsts pirmā ģimnāzija atzīmēja savu 100. dzimšanas dienu. Savu nosaukumu kā valsts ģimnāzija tā ieguva 2015. Gada 1. Septembrī. Tajā pat gadā Ventspils valsts pirmā ģimnāzija sāk darbu kā reģionālais metodiskais centrs, piedāvājot profesionālās tālāk izglītības iespējas Ventspils pilsētā un novadā. Šogad 24. Augustā Ventspils valsts pirmās ģimnāzijas pārstāvi tika aicināti piedalīties svinīgā apbalvošanas ceremonijā prezidenta pilī, kurā Egils Levits pasniedza atzinības rakstu par iegūto trešo vietu starp valsts ģimnāzijām Latvijas skolu reitingā darbā ar talentīgajiem skolēniem. Šo gadu laikā kopš skola ieguvusi valsts nozīmes statusu, šis ir visaugstāk sasniegtais rezultāts. Viss pateicoties skolotāju centīgajam darbam atbalstot skolēnus, tas ir kā komandas darbs. Kopumā skolai 2020. Gadā piešķirtas 35,58 balles un konkurence bijusi starp 30 Latvijas izglītības iestādēm. Jo nākamnedēļ sāks jauns mācību gads un aizraujoši interešu izglītības programmu piedāvā Ventspils digitālais centrs. Šis būs jau 6. Digitālā centra mācību gads un skolēniem būs iespēja izvēlēties starp 25 dažādām tehnoloģiju skolām, kas tiks organizēts 57 grupās. Nodarbības notiks gan Ventspils digitālā centra telpās, gan arī Pārvents pamatskolā. Pieteikties digitālā centra pulciņiem var elektroniski, vai nu mājā no kādas viedierīces, vai to var izdarīt arī šeit digitālajā centrā pirmajā stāvā. Un pieteikšanās ir no 27. Augusta līdz 17. septembrim. Digitālais centrs piedāvā tādas nodarbības kā inženierijas, STEM, digitālās mākslas, algoritmu, robotikas, programmēšanas un daudz citas skolas. Aizraujošu nodarbu varēs atrast skolēni no 1. Līdz pat 12. Klasei. Jāņem vērā ir tas, ka šī elektroniskā pieteikšanās vien automātiski nenozīmē, ka skolēns jau uzreiz ir uzņemts noteiktā pulciņā vai pulciņos. Vecākiem visbiežāk jau tie būs vecāki, kuri savos e-pastos gaidīs apstiprinājuma e-pastu no manis kā programmas vadītāja, kuras būšu norādījusi, kurā pulciņā vai pulciņos bērns tiek ieskaitīts. Savukārt vecākiem ir lūgums jau iepriekš iepazīties ar Ventspils digitālā centra iekšējās kārtības noteikumiem. Obligāta prasība ir arī noformēt papīra formāta iesniegumu. Pašas nodarbības audzēkņiem sāksies no 21. septembra. Skolēns var pieteikties vairākos, arī pieteikšanās anketa automātiski ļauj iespēju pieteikties trijos pulciņos un skolēns var norādīt. Visos trijos gribu noteikti. Otrajā gribu, tad ja netieku pirmajā, ir šādas izvēles iespējas. Šogad arī kāds jaunums – digitālās kartogrāfijas skola, kas paredzēta 9. Līdz 12. Klašu skolniekiem, tajā būs iespēja uzzināt visu par un ap digitālajām kartēm. Otrs jaunums ir 5.–12. Klašu jauniešiem, un tā ir inženierijas skola. Tajā apvienoti kopumā 4 priekšmeti – elektronika, programmēšana, dizains un robotika.
Un vēl tāds jauninājums ir, ka STEM skolai mēs piedāvājam nākt mācīties arī 4. 6. klašu bērniem. Digitālās angļu valodas skolā arī otrklasniekiem un digitālās mākslas skolā arī 6-gadniekiem, 5-klasniekiem un 5. klasei. Protams, kā jau visur, savas korekcijas ieviesas arī vīrus. Bērniem un viņu vecākiem būs jāievēro vairāk drošības noteikumi. Kā piemēram, skolēniem uz nodarbībām būs jāierodas laikus, neilgi pirms to sākuma, ātrāk ierašanās un drūzmēšanās digitālā centra telpās nebūs ļauta. Tāpat arī vecākiem būs lūgums bērnus pēc nodarbībām sagaidīt pie digitālā centra ārpusē. Starptautiska mēroga dizaina konkursā World Design Awards 2020 Ventspils koncertzāle Latvija un Ventspils mūzikas vidusskola saņēma goda atzinību. Šis konkurss ir viena no prestižākajām pasaules skatēm augsta līmeņa arhitektūras objektiem, kurā tiek vērtātas attiecības starp arhitektūru, dabu, apkārtējo vidi un pilsētu. Koncertzāle Latvija un Ventspils mūzikas skola bija vienīgais projekts no Latvijas un sacentās ar citiem objektiem no tādām valstīm kā Amerikas Savienotās Valstis, Senegāla, Peru, Ķīna, Francija, Austrālija, Vācija un citiem. Koncertzāles Latvija projekta autors ir arhitekts Dēvids Kuks. Savu darbību koncertzāle uzsāk 2019. Gadā. Koncertzāles lepnums ir divi pasaules līmeņa unikāli mūzikas instrumenti – manuālās akustiskās koncerta ērģeles, kas tapušas uzņēmumā Vācijā, un šobrīd pasaulē lielākās vertikālās koncerta klavieres, ko radīs Dāvids Kļaviņš. 2016. Gada konkursā ilgspējīgākā ēka un projekts 2016 iegūv galveno balvu. 2017. Gada konkursā tehnoloģija un dizaina inovācija balvā Ventspils lielais laukums un strūklaka Fregate Valzivs iegūv pirmo vietu. 2019. Gadā koncertzāle Latvija un Ventspils mūzikas vidusskola iegūv pirmo vietu IFD Award 2019. Savukārt 2020. Gadā iegūv pirmo vietu nominācijā Publiskā jaunbūve skatē gada labākā būve Latvijā 2019. Studijā kopā ar jums bija Zane Rutils. Šovakar raidījumā tas arī viss. Vēl jums patīkam nedēļas nogalu un uz tikšanos jau augusta pēdējā darbdienā pirmdien. Andris Bulis, Dana Bjorka, Jana Herbsta, Ingas Ābeles, Jūras vējš, atmosfēras spiedienas vārstības divās daļās, Māras Ķimeles režijā. 15. septembrī pulksten 19.00 teātra namā Jūras vārti. Jūsu Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātris. Nav jau vairs aiz kalniem jaunais mācību gads, un interesanti daudzveidīgi interšu izglītības programma piedāvā arī Ventspils digitālais centrs. Kopumā iespējams izvēlēties starp 25 dažādām tehnoloģiju skolām – datorzinību pamati, STEM programmēšana, elektronika, robotika, dronu skolas, šo un vēl daudz citas nodarbas jaunajā mācību gadā iespējams izzināt arī pavisam jaunas programmas. Šogad tiek piedāvāts, par kurām vairāk var uzzināt digitālā centra mājaslapā. Nenokavē! Jo pieteikšanās sāks jau no 27. augusta.